Re, viss ēters ir te! Ilgas pēc piederības, savas identitātes apjaušana un vajadzība būt mīlētam ir katra individa esības pamatā. Arī tajās sabiedrības grupās, kur valda citādi izdzīvošanas likumi. Par to, vai sistēmas bērniem ir iespēja rast piederības sajūtu un laust pagātnes apzīmogoto dzīves scenāriju vēstā, režisors Lindas Oltes Debijas pilnmetrāžu spēlfilma Māsas. Filma tieši šodien piedzīvos Nacionālo pirmizrādi Rīgas starptautiskajā kinofestivālā, un jau rītā būs skatāma kinoteātros visā Latvijā. Bet šorīt uz sarunu mums pievienojas filmas Māsas režisore Linda Olte un arī galvenās lomas atveidotāja Emma Skirmante. Labrīt! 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 Prieks redzēt. Jā, nu sveicam ar Nacionālo pirmizrādi. Paldies! Šovakar tas būs un rītā jau tad visos kinoteātros sociāla ģimenes drāma. Mums ir lieliski iespēja iepazīties jau tagad. Kas tad ir tā sižetiskā līnija šai filmai? Jā, filma stāsta par divām māsām, kas auga bērnamā Latvijā, ir 13 gadniece un 9 gadniece, un tad viņām uzrodas tāda vienreiz dzīvē iespēja tikt adoptētām uz Ameriku. Ir Amerikas ģimene, kas vēlas viņas adoptēt, bet tajā pašā laikā arī uzrodas meiteņa bioloģiskā mamma, kas arī izdomā, ka tomēr grib atjaunot attiecības un sākt jaunu dzīvi. Tā kā galvenai varonai būtībā ir jāšķirās, ko tad viņa darīt, vai viņa brauc uz Ameriku pie svešiem, bet atvērtiem un mīlošiem cilvēkiem, vai tomēr mēģina palikt Latvijā kopā ar mammu, kas īpaši nemāk rūpēties par bērniem. Vai šim stāstam ir dokumentāls iezīmes? Jā, nu tas pamats bija dokumentāls stāsts. Es patiesībā sākumā gribēju taisīt dokumentālu kino, bet tad mums dēļ tā, ka mēs nevarējām rādīt bērnu sejas, mēs to nevarējām darīt, un tad mēs sākām veidot tomēr spēles kino. Jā, un nu, būtībā tie ir, tas ir reāls stāsts, ko es, protams, esmu pārveidojusi, bet tam... Jo nācās daudz laika pavadīt, saprot, bērnamos un uzklausīt šos stāsts. Jā, gan es, gan mēs kopā ar operatoru un citu grupu mēs braucām uz bērnamiem kopā, veidojām dažādas meistarklases, lai kino meistarklases it kā veido, mācījām bērns taisīt kino, bet tā pašā laikā man tā bija brīnišķīga iespēja sevi viņus vērot un iedraudzēties un dzirdēt šos stāstus. Nu, tad es daudz stāstus savācu un uztaisīju to vienu kopīgo sižeta līniju. Starp citu, pagājušajā gadā Saeima pieņēma likumu, kas aizliedz bērnu adopciju uz ārzemēm. Tas tika skaidrots ar to, ka tādējādi tiek aizstāvētas Latvijas bērnu intereses. Latvijas bērniem ir jāpaliek Latvijā, tāsot pietiekami daudz cilvēku, kas ir gatavi paņemt viņus no bērnu namiem un parūpēties. Un te pašā laikā skaidrs, ka, piemēram, bērniņiem ar nopietnām veselības problēmām bieži vien vienīgā iespēja tikt pie ģimenes bija adopcija uz ārzemēm. Vai arī veicot šo izpēti, tu redzēji šī likuma ietekmi? Mm. Jā, nu man šausmīgi žēl par šiem grozījumiem, jo man tieši tā šķiet, ka es esmu pārliecināta, ka bērnam pati labākā vieta, kur lai viņš ir ģimene, tur viņš var augt, attīstīties un pilnveidoties. Un tagad, kad tā iespēja ir liekta, nu, kurš no mūsu Latvijas sabiedrības vēlas adoptēt 11-gadnieku pusaudzi ar dažādām mentālām problēmām vai veselības problēmām, nu, mūsu sabiedrība nav tam gatava. Šie ārzemju adoptētāji, viņi bija savādāk trenēti un cita, nu, citas pieejas viņiem bija. Nu, tā kā man tas ļoti sāp, ka šobrīd tas, šiem pusaudžiem vispār nav tāda izvēles iespēja. Nu, varbūt kaut kas mainīsies. Turpināsim par filmu. Līdzās jums galvenās lomas atveidotāja Emma Skirmante. Emma, saki, kur un kā tu uzzināji, ka var pieteikties šai filmai uz atlasi? Jā, paldies par jautājumu. Laikam šo iespēju man piedāvāja mamma, viņa TV-netā. Ja es pareizi atceros, izlasīju rakstu par to, ka Linda Olte meklē meitenes spēlfilmai, un tad tas apraksts par to Anastasiju likās tik līdzīgs man, ka tur brauc ar skrituļdēlu un patīkties suņam, un likās, wow, tas varētu pamēģināt, un jā, tas bija vairāk kā eksperiments. Bet tev iepriekš bija kāda pieredze, nu tur skolas dramatiskais pulciņš, teātra, interešu klubiņš, kaut kas tam līdzīgs? Īsti nē, man nekad tā līdz galam neuzrunāties skolas pulciņi un tās improvizācijas, bet es skaitīju dzejoļus. Gāju uz visādiem konkursiem, tā ir laikam vienīgā pieredze ar tādu runāšanu. Bet kas tad bija jādara atlasē? Ar skrituļdēju jābrauc, ar suni jāpastaigājas vai tomēr kaut kas cits? Arī, nu, bet lielākoties jābija tā improvizācija, ko laikam režisori gribēja. To, kā mēs izējām no neveiklām situācijām, kā es reaģēju. Ja tad tur bija dažādas situācijas, man tur bija jāatbild tur operatoram, kurš man tur...
Reizēm sabļāvu, reizēm tur kaut kāds interesants jautājums pajautāju, un tad jā, laikam jūs vērojāt vienkārši, kā mēs reaģējam. Jā, jā, jo mums bija 1500 meitenītes pieteikušās, un es pati diezgan gāju cauri, jo es pati gribēju sajust, bet nu, diezgan ātri bija skaidrs, ka Emma ir īstā, jo viņai ir kaut kāds brīnišķīgs tāds īstums un tāda atbrīvotība, kamēr es priekšā plus nu, daudz labi audzinātās meitenītes nevar pateikt kādas dusmīgas vārdas blokus esošajiem. Nu, Emma varēja. Vai mums jāsacīra, ka ar labu audzināšanu kaut kā ir gājis kāpa? Jā, nu, nu, es nezinu, tas ir varbūt, es pat nezinu, kā iziet no šīs situācijas. Jā, varbūt, Emma nāk no brīnišķīgas mīlošas ģimenes. Jā. Es domāju, ka viņa vienkārši ir ļoti stabila un viņai, teiksim, tā... Nu, nav kaut kādu, nu, tā kā viņa, jā, viņa ir tāds mīksts māls un atvērts sadarboties. Es saprotu, ir iespēja pārsteigt arī režisori, ierodoties vienā no atlases kārtēm ar to suni. Jā. Jā, tā tas bija, un, protams, ka mums ar operātoru uzreiz bija, jo viņi pat to nezināja, vienkārši tā sakrita, braucot no laukiem, suns bija līdzi, bet tas priekš mums ar operātoru tur, ko mēs te vispār vēl tērējam laiku, viss ir skaidrs. Jā, Emas, ar citu klases biedru zināja, ka piedalies šajā filmā? Daudz zināja, un tad, kad mēs filmējām, bija attālinātā mācība, un es gribu teikt paldies daudziem klasesbiedriem, kuri man ļoti palīdzēja. Dažas mājasdarbas pat izdarīja manā vietā, jo tas grafiks bija intensīvs. Tā, tas ir jau pagājušajā gadā, ir... tagad to var stāstīt. Jā, tagad to var stāstīt, mēs vairs neejam vienā klasē, tā kā jā, skatībā. Bet jā, paldies klasesbiedriem, bija atbalsts, jā, tas klasesbiedri zina. Jā. Noteikti visi zina. Jā, tā ir, jā. Jā, noteikti no skolotājiem arī tev bija milzīgs atbalsts, vai ne, jā, kas tev nāca nu, pretī. Kā no kur, bet, bet jā, protams. Jā, protams, ka filmēšana paņēma nu, diezgan intensīvi kāds 3 mēnešus no dzīves. Nu, tā kā. Emma tagad varbūt ir sapnis profesionāli nākotnē pievērsties aktieru meistarībai? Nu, pagaidām es tā īsti līdz galam nezinu. Es domāju, ja man turpmāk būs kāds piedāvājums, es ļoti labprāt piekrist un izmēģinātu un tā kā, teiksim, tā laustu sevi jaunajiem piedzīvojumiem, bet par turpmāk un tādu profesionālu karjeru es vēl neesmu pārliecināta. Bet nu, mēs ceram, lai mēs atkal varētu aprunāties šeit pie mums vismaz. Un mēs noteikti novēlam ļoti daudz skatītāju. Cerams, ka ne tikai Latvijā, vai ne, aiz robežām. Jā, cerams. Jā, aizvakar mēs filmu pirms rādījām Varšavā. Tātad tā jau bija pirmā startautiskā tāda satikšanās ar skatītājiem. Un, nu jā, mums ir plāni vēl tālāk pasaulē filmu rādīt. Tā kā es ļoti ceru, ka filma dzīvo savu dzīvi un aizkustinās sirdis. Uz to arī ceram mēs, lai veiksmīgi šīs dienas nacionālā pirmizrāde un lai izdodas. Paldies par sarunu. Emma Skirmanta un Linda Olte, filmas māsas režisors arī pie mums rīt.